it kā vasaras darbi visi nolikti, viss dārzs, viss, kad guļ, atpūšās, bet tā paši tāpat nevar ielaisties slinkumā galīgi. Ko tad darat zimā? Nu, kad izņemot visu šīs aktivitātes? Nu, tas tā, nu tas jau ir tā. Ko zimā dar vēl? Bišķi jāpāda ir. Šis un tas ir. Un godīgi teikšu, pagājušo ziemu iesākam. Pēc 30 gadiem pirmo reizi uzkāpu uz slēpēm. Kaimiņiem izdīca, kā teikt. Un tā mēs katru svētdienu braucām. Vienu svētdienu gāja pa šito pusi līdz slimnīcas tiltam. Otra svētdiena pa otru pusi. Kā saka, nu un tam mums viens paziņ, ja viņš nebrauc, kā saka, tur sacensības vai kaut kur, tad aizved uz bailiem. Es pat nezināju, cik tur ir jauki. Kādas tur ir skaistas jaukas trases un tā, vai ne? Arī priekš mums nemākuļiem un vārguļiem ir kalniņi, pa kuriem var pabraukt un viss. Un tam mūs tur pagaišu gadu tādi jaunēkļi uzslavēja. Vai, jūs meitenes, ar savām vecām koķenēm un slīd ar vēl. Tu redz, ka slīd, ka brauc. Viņi saka, kā tos jaunos no tā māja, no tiem datoriem, lai dabu nost. Tiem tu tur tādas slēpes un šitodus un tos snowboardus un nezinu, ko piedāvā. Un viņas nedabu ārā. Neko. Aizgāju, sameklēju pa kūts augšu, tur kā 3-4 pāri bija. Sakombinēju kopā savus slēpītus un braucam. Es nezinu, kā tas ir, ja man būtu ar tām plastmasēniem. Tās jau tagad tādas maziņas liekas ir. Lieli cilvēki, bet slēpīta tāda maza. Un tie zābak tādi interesanti, viņam tur ir tāda. Oms tad tur kā nu kur reiz. Kraģis nevar aizkraģēt atkal un tā. Bet labi. Tā bijām iesākuši katru svētdienu. 4 stundas, kā saka tā, 2 stundas vienu pusi lēnā garā, 2 stundas vēl pusi. Sacensības mums nav vajadzīgs, neko. Tā mēs apstājāmies, tā kā pagaidu mēs tik šausmīgi skaistie tās sarums un visu. Savu fotografējām visus tur un saulīte tur un tas un kādas tur pēdiņas, kas ko un kā. Un kā. Tas ir savs laiks atkal ar savām lietām. Nu, tagad tā vispār vai jāgatavojas ir Ziemassvētkiem jaunam gadam. Dāvanas jādomā ir. Nekā nenopirks tik daudz, ja nav? Tad tad, kur iedzir, kaut kas jāuzad ir, kaut kas atkal tāds jāiztais ir. Kaut ko tiešām arī savām jā. Jūs jau tās tējas, tad droši, ka arī tējas arī tās būs, arī tās būs. Tās arī jau ir jau sakrāmēta liela, jau, kā saka, maisiņos jau salikt un vārdiņi salikt virsū un visu. Un tad tur atkal ir horoskopiņi jāsarakst ir. Katram pēc saviem, kam nu ir jāiedod, ir. Jo ne jau visiem ir tie žurnāli, ne tās avīzēs, ne tur, kur saku, nu ir it kā sarakstīts. Nu, ja ir, nu dubultā jau neplīst. Es jau neiešu prasīt, vai tu zini savus horoskopu, vai uzrakstu, uzdāvināšu. Daudz jums to apdāvināmo ir? Nu, ir tā, ap 20-25 cilvēku. Daudz. Nu, tie ir tādi, nu, kuriem nav, kā saka, zirgdāvanas jādāvina, nu tā, piemiņa, faktu kā tāda, ka tu esi atcerējies, vai ne? Tā jau apdāvinām ir 5-6. Nu, mazbērni, vai ne? Jā. Divi mazbērni ir, divi lieli bērni ir, un lieliem bērniem vēl papildus. Nu. Ko parasti darat Ziemassvētkos? Nu, kā kur reiz ir tā ir. Vai nu mēs te kā, ja atbrauc pie maniem, tad mēs braucam, ejam uz mēžu, dedzinām eglīti mēžā, kā saka, nu, kā kur reiz. Nu, tad ir piparkūkus jācepir un jātaisir, un tad jau mazi atbrauc, tad tiem šausmīgi patīk, tad tie jau tur tūlītās skatars savus un savu pannu kārto un darba. Es tikai spēju izrullēt. Salikt, sataisīt jau to, jo man pans ir pilns. Man tik jāskatās ir, lai neapdeg, lai tur čepeskrāsnī tiek laikā vai ne, un lai ir laikā izrullēts. Tā kā jums ir labi visos gada laikos. Kā vienmēr. Šad un tad nepar vēl jau saki tas. Gaišās līnijas un ir arī tumšās līnijas. Ne? Bet, protams, ja mēs raudāsim un vaidēsim, tad būs vienmēr slikti. Es jau te tagad paskatījos ties jaunais horoskopos, ko Račs saka. Saka, pašiem, ja mēs paši neticēsim, ja paši necentīsimies un nedarīsim, viņš saka, es nevienam nevaru rokā ielikt un pateikt. Tu ej tur un dar šitā. Visi tomēr atkarīgs ir no mums. Katra paša.